Mēs ar Jāni jau sadalījāmies, es tagad spēlēšu pārējā savu brāli ar Mihailu Samoilovu. Un līdz ar to savu reitingu mums jau kvalificēties nav iespējas. Nu, teoretisks ir, bet praktiski nav iespējams. Un vienīgā iespēja, kā kvalificēties, ir caur kontinentālā kausu. Un kontinentālā kausa nevar piedalīties tās komandas, kas atlasās caur reitingu, respektīvi tagad Eiropa dominē pasaulē, tad kontinentālā kausa Eiropā labākās 10 komandas nepiedalīsies. Un kontinentālais kauss notiks pie mums Jurmalā. Jā, tas jau zināms. To, jā. Mums nebūs jāspēlē vēl papildus viena kārta. Tad mēs pat taisno ejam uz finālu, kur finālā piedalās 16 komandas un uzvarētājs garantē savu ceļzīmu uz olimpiskajām spēlēm. Smags tas ceļš. Tas ceļš diezgan smags, bet nu, tajā pašā laikā tev jāuzvar Eiropas čempionāts bez top 10 komandām, kas reāli var to reāli izdarīt. Un kontinentālā kausā līdzīgi, ka tenisā Davis kausa sistēma ir divas komandas no valsts, A, B komanda. Respektīvi, ja Latvija spēlē piemēram pret Igauniju, tad mūsu A komandas spēlē pret B, B pret A, ja 1-1 spēlē vēl zelta seta tā saucamo, jebkurā salikumā. Ja 2-0, tad viss tiekam nākamajā kārtā. Un mums uz doto brīdi mums ir divas ļoti spēcīgas komandas būs no Latvijas, līdz ar to abas viens otru var pavilkt. Tad jā tiks. Būs un otra tad. Es brāli, mums būs vēl atlas. Mums jā, būs es arī gribēju teikt, nav jau vēl vieta garantēta, ne tev nav garantēta. Un uz to mums tagad visi pāri ir sadalījies, mums trīs jauni pāri, viens, teiksim tā, kurš jau dažus gadus jau spēlē, tad es brāli, Jānis Šmediņš spēlēs pāri ar Toču Edgaru, Pļaviņš ar Fokarotu, ar mūsu jauno talentu, un mums tāds samērā jauns pāris, Bedris Rinkevičs. Es uzskatu, ka nu, tas četras komandas, kuras reāli cīnīsies pa divām vietām. Mums būs trīs atlases posmi maijā pirms tā turnīra, kur tiks sportiskā veidā tiks noskaidrots, kur tie divi spēcīgākie. Intriga pirms intrigas jau. Intriga pirms intrigas, un jā, un pirmkārt, pirmā, jo mēs ar Jānu tomēr pēdējos 10 gadus dominējām Latvijas pludmales volejbolā, un līdz ar to šogad pirmo reizi mums ir tiešām tāda riktīga intriga arī nacionālajā čempionātā, kurš tad uzvarēs, un es domāju, tā atlasē būs ļoti augsta līmeņa spēles.